pajautosim cilvēkiem, ko ir par šo tie visu domāju. 10 gadi, tas nav mūs, tas nav daudz. Priecīgi, ka viss padrūpēt ītas priešku enerģija, lai viss arī ītu toļokai. Nu, ir pīci gadi goram, tā ka saliekot kūpā, tī var kombinācijā cīši labu veidot, lai nokūtņi īt jūsim, mūsim, visim tīm, kas ir to dara. Mēs braucam, es pīmiņu, kā tagad ar Guņķi. Rasimu un Juri Vucānu mašanā, tur es koru Karibie Daugavpils, kuris oranžīs aktuāls, un mēs sprīdām, ka noskaila atgaļīšus, nekur tā naņem un ku. Davai uztaisam savu, ja paši sevi apbalvojam, ha-ha-ha, smīklēgi. Un redz, kā tā ideja porauga. Es atceros to vīnu gadu, kad tas bija munā dzimtie pusī Biežgaļas kultūras nomā, un tas bija tāds pasaukums, tāds grandios pasaukums priekš pogusta, Salīdzinot ar to, kas tagad ir Latgales viesnīcībā Gors, tad tas, protams, ir augsts līmenis, kas ir, kuru nav vispējams maināt. Kā vienmēr Baņuks ir izcils, šūrais tāds nagaidēts sokums bija. Ar ko tīši? Tīši šis skats no kosmosa, kas man rodīs arī pareizi paroda, kāda ir Baņuka būtība, ka Latgola ir tādā gojinī caur kosmosu kaut kur centrā. Ļoti patiek. Es katru gadu mēģinu viņu braukt. Ir iespēja sazatikties daudzam kultūras darbinīkiem. Baudāt? Jestras pasākums. Ļoti forši Latgaliskā gorā, ļoti forši patiek. Atmosfēra, ka reps mūs ir mūsu labokīs. Zini, ko ar katru gadu es palīgi tāds, it ko jau pasnāc jautru, bet es palīgi tāds nupīdnoks. Un latgaļiski prieks, ka latgaļīši tā ir sasalusos kūpā un nosvin tādus vīnus kūpēgus svātkus, Boņuku. Jūs pirmo gadu vai jau regulāri? Pirmo gadu. Mani paaicinava šogad, atbraucu, nokušgad vēl braukšu. Ļoti padēju. Tībē tāda dāma vārdā Margarita. Slobožaņins man īrakstā, ka nu strūžāņiem. Nautrāņim, pateki Slobožaņina. Slobožaņin, nu nautrāņim izarodīs. Bet es tagad arī varētu sākt, nu straumēj, mani straumēj. labi, nā, viss normāli. Boņuks, tie ir ļeļi svētki, visi prīcēgi, vienmēr cīši asprotīgi, tas ir muzikāli, šmuki, skaisti, interesantais brēnums, ka tu naroda Latvijas pirmā televizijā tīšrodē. Bet tu brēnos. Forši. Nu, visi latgaļīši kūpā runāja, prīcējās. Nu, skaidrs, ka nu, tas jau arī nav tikai sasatikšana, te arī ir nu, tāda tūmēr atsaviešana iz veikumi, iz latgaļīšu kultūri, latgaļīšu volūdas stovūkļi, kas ir sasnākci. Es domāju, ka tie ir svarīgākā Latvijas bolva kultūrā.